Labdien, Normunds Ozoliņš. Šodien gribēju padalīties ar kādu sapni, ko es redzēju 2014. Gadā. Un tas saucās bēgšanu uz augšu. Tas ir publicēts arī mājaslapā lūkšananams.lv. Un viņš tur visu laiku jau no 2014. Gada. Tā kā jūs visu tur varat paskatīties un izlasīt. Bet es tā saviem vārdiem gribētu pastāstīt viņu atkal. Tātad sapnī es atrados debeskrāpī. Un debeskrāpī pēkšņi sāka ūdens nākt uz augšu. Tā kā tāda plūde. Un viņš nāk un nāk un nāk un neatlaidīgi. Un vienīgā iespēja ir bēgt uz augšu. Un es atceros, mēs bēgām ar vēl, tur bija vēl kādi kristieši. Un tajā bēgšanas procesā daži apstājās. Bet tie, kuri apstājās, viņi noslīka. Bija tikai viena opcija bēgt, neapstāties, savādāk visu cauri. Un tur pēkšņi kaut kādā stāvā uzrodās vēl kaut kādi brāļi, man draugi, kristieši. Viņi saka, zini, mums ir glābšanās gros, bet tev vietas tur nav. Piedod, brāli Normundi. Zini, kā Bībelē rakstīts, nu, skaties, raugi tu pats, jā. Un viņi man ieteica pašam individuāli glābties kaut kur caur āru, tur caur fasādi kāpt lejā, bet nu par cik es biju uzkāpis jau diezgan augstu, tad tā būtu pašnāvība. Vienīgā opcija man bija bēgt uz augšu, jo nu dzīvē tā arī ir, ja, ka neviens man savā glābšanas grozā nav ņēmis, ja, nevien draudz, neviens mācītājs. Es esmu palicis viens pats, un vienīgā opcija man ir bēgt uz augšu, jā, pie Dieva. Un tātad mēs skrējām, praktiski es viens pats tur biju, es skrēju viens, redzi sapņus, kurus tu redzi no Dieva, tu atceries detaļās, precīzi. 7 gadu pagājuši, bet tu atceries, tā kā tas būtu vakar. Tātad es bēgu un jau spēku tikpat kā galā. Un es jau esmu uz jumta. Un pēkšņi, tā kā es esmu uz jumta, kāds man saka, gulies ūdenī. Un vienīgais, ko es varu tā gulēt. Gulēt tai ūdenī, kas man gribēja noslīcināt. Un saprotiet, bija tāda interesanta, es apnīt, tu guli tā kā tādā navas jūrā, ka jūs zinat, navas jūra, kur ir sals, tur var gulēt ūdenī, mierīgi, tas ūdens tev, tu neslīgst, jā, un līdzīgi kaut kas tai navas jūrā, jā, tu varēji iegulties un mierīgi atpūsties, gulēt, un tev, redz, kas ir, ja tu esi Dieva virsotnē, kā Mozus, kā Elija, vai ne, kā Jēzus ar mācekļiem, apskaidrības kalnā. Ja tu esi tajā kalnā, kalna galā, tevi neviens ūdens, pasaules ūdens, tev nevar pārņemt. Tu nevar noslīkt. Bet tev jābūt augšā. Jā. Tev jābūt tajā Dieva virsotnē ar Dievu. Jā. Un tad tu esi drošība tikai tad, neātrāk. Jo, ja tu neesi, tev ir jābēg. Tev ir jābēg uz augšu, vai ne? Bet tad, kad tu esi augšā, tev tas ūdens, kas varēja līdz tam noslīcināt, tagad vairs nevar. Es tev nevar nu, paņemt, pārņemt, saproti. Jo tu esi Dieva virsotnē. Tu esi ar Dievu. Jā. Tas ir fakts. Un tā es atrados tai debeskrāpe augšā, tai virsotnē un gulēju tai ūdenī. Un pēkšņi bija tāds kā sprādziens, tā pāh, kaut kas tāds ļoti spēcīgs nogranda. Un to ūdeni sāka sūkt iekšā zeme. Ja?
un tā zeme iesūc to ūdeni ļoti ātri. Un es līdz ar to ūdeni nolaidos virs zemes. Tas ūdens man bija tāds, kā, ja līdz tam tas ūdens man gribēja nu, nogalināt, tad tagad tas ūdens bija kā glābšanas faktors, kurā, kas man turēja un uz kā es gulēju un uz kā es nolaidos atpakaļ virs zemes. Un to ūdeni zeme aprīja. Zeme vienkārši iesūta sevi atpakaļ. Atvērās zeme, tikai tāds virpuls, tikai tāds, vai ne? Un tas ūdens viss tika iesūkts zemē. Un tad es redzēju to ainu, tur bija postaž, tur bija, viss bija sārdīts, izsmaidīts, ziniet, tagad tāpēc kaut kāds vētrs, pēc plūdiem, vai ne? Tā kā, kad ja Japānā bija tie plūdi, tad kaut kas līdzīgs, vai ne? Un tad es ieraudzīju savus brāļus, kuru man negribēja ņemt savā glābšanas grozā. Viņi bija sasisti. Viņi bija sasisti. Un viņi bija vīlušies. Un es redzēju tādu. Galīgi nu izmocīt. Es saprotu, ka tas glābšanas grozs viņus neglāba. Viņi bija vīlušies. Un es domāju, tas kaut kā runā uz šo laiku, vai ne? Tas Covid un tā pasaules, kā Bībele saka, pasaules viltus spēlē iesaistīt. Jā, baznīca, kas šodien iesaistas ar pasauli, viltus spēlē visā tajā, kur nomākt cilvēkus, kuri negrib viņiem pakļauties, padoties. Tiem kontrolas mehānismam, jā, kur draud mūs aplikt ar sodiem un vienkārši izolēt. Nu, tagad jau cietumā liks Austrijā, jā, cilvēks, kur nevakcinēsies uz 4 mēnešiem. Un saprotiet, nu ko iesim? Saprotiet, par ko tev liks cietumā? Par to, ka tu esi vesels. Par to, jā, ka tu un tavu šļuru ne, ka tu to poti neielai, tev draud cietumu, saprot. Veselam cilvēkam tu iesi sēdēt. Par ko? Par neko. Par to, ka tu esi vesels un neslimo. Tu neesi pārslimojis, tev nav pārslimošanas certifikāta. Un tu baidies, saprotiet, man mammi, mēs šodien runājam ar manu mammu, viņa vakcinējās. Viņa teica, jā, man bija ļoti grūti, ļoti smagi. Viņa jau bija 80, saprotiet, drīz būs. Viņa ļoti smagi bija blaknes, ļoti smagas. Viņa tagad, ja pirmā pota bija smaga, viņa nezinu, viņa bailēm ies uz otro. Ja kā būs, viņa tur apkārt cilvēki runā draugi, un, kā būs, viņa nezin, viņa bailēs. Bet redziet, Jēzus saka tā, ka Covid dienas tiks saīsināts. Kāpēc? Izradzēto dēļ. Te rakstīts, ja šīs dienas, tātad Mata evaņģēlija 24. Nodaļa, 22. Pants, un ja šīs dienas netiktu saīsināts, tad neviens cilvēks neizglābtos, bet izredzēto dēļ šīs dienas tiks saīsināts. Un lūk, izredzēto dēļ, tātad tie, kas pastāv līdz galam, jā, kur nepadodas tam tai viltus spēlē, jā, teroram, jā. Visam šim briesmīgiem, netaisnīgiem spiedienam. Saprotiet, kā var atbalstīt šitādu lietu? Ja? Nu, tā ir vēlne padarīšana, 100%, kas tagad notiek pasaulē. Ja? Ka tev pusgada laikā atņems cilvēks pateisīs vispār par neko, par vergiem. Ja? Brīvā Eiropa. Ja? Ja, Eiropa, kur viņi ir. Drīz Eiropa būs cietums. Jā, jā. Bet redziet, tas cietums tiks slēgts, kā Jēzus teica, tas Covid dienas viņas tiks saīsināts. Un ja viņas netiktu saīsināts, mums tur vispār būtu bezcers, būtu, ka rakstīts, neviens cilvēks neizglābtos, mums te nomušītu, mums nobeigtu vienkārši, ja nomērdētu badā, atņemtu visu, mēs saliktu pa lāgeriem, pa cietumiem, nu kā, mierīgi, bijusī Circene, tātad bijusī ministra veselības, viņa saka,
Viņa tā arī tiešām teica, naturāli, ar tiešā tekstā, ka nevakcinātiem nedrīkst ļaut dzīvot sabiedrībā kopā ar citiem. Jā. Tātad es esmu vesels cilvēks. Un redziet, ja jau tas viss palīdzētu, būtu cita lieta, bet tā poti jau nepalīdz. Tagad omikrons nāk, jauns vīrus. Nu, tas pats vīrus tikai citā formā, daudz spēcīgākā, ja, kur šīs potes neņem. Ja. Nu, bet cilvēks spiedīs vienalga potēties ar nekam nederīgām potēm, ja, kuras nepalīdz. Un, nu, ko tad neko? Cilvēki, kas ir bez vainas vainīgais, ja. Un vēl, kas ir interesanti, ja, ko tas kungs saka tā. Te rakstīts tā, daudzi apgrēcināsies, un viens otru nodos, un viens otru nīdīs. Un daudzi viltus pravieši celsies, un daudzus pievils. Tātad apgrēcinā. Un būs kaut divi, te Jēzus runā skaidri, kad viens otru, tātad brālis brāli, draugs draugu, jā, nodos un nīdīs. Jā. Saprotiet, vēl nesen, jā, ar tiem cilvēkiem, kuriem bija vienā frontes līnijā, tagad es esmu atsevišķās frontēs, un tu ko, Normund? Tu nevakcinēsies? Tu ko? Uzreiz tev tāds, tāds siena, uzreiz tāds siena. Tu vairs neesi mūsējies, tu esi ienaidnieks. Tu esi pretinieks, saprot. Un redzi, viens otru nodos un viens otru nīdīs. Bet redzi, izredzēto dēļ šīs dienas tiks saīsināts. Redzi, un nevis ar cilvēku roku palīdzību, ne, bet Dievs atvērs zemi. Un tā sērga viņa tiks paņemta projām. Zeme aprīst to sērgu. Bet tikai tad, kad Dievs, redzi, ja Dievs kaut ko atraisa, to neviens nevar apturēt, jo to Dievs ir atraisījis. Bet ja Dievs kaut ko sasaista un aptur, neviens to vairs nevar atraisīt. Bet tikai tad, ja to dara Dievs, un Dievs to darīs. Es nezinu, kad viņš darīs. Es pamodos, un man sapnī bija tādi trīs skaļi. 2, 25, 27. Ko tas nozīmē? 2, tas varētu būt februāris, 25, 25, 27 gads, tad 27. gadā, 25. februāris, vai ko tas nozīmē, es nezinu, jā. Bet sapnies tādu skaļu, es redzēju šonakt, bet dažreiz ir tā, ka tu liekas tie tādi sīkumi, bet pasties, pēc kādu laiku tiešām precīzi tā notiek, vai ne? Piepildās. Es vienkārši tikai to saku, kā tāda informācija, kas zinu, jāpārbauda. Vēl, kas vai 27. gadā COVID, zemi COVID aprīs, es nezinu. Nu, pastīsimies, jā, kas būs. Bet katrā ziņā Dievs teica, kad jā, tās dienas būs saīsināts. Labi, paldies, lai Dievs sveitī visu labu.